kas uzspridzināja Krimas tiltu. No video novērošanas kameras materiāla izskatās, ka tas sprādziens ir ticis izraisīts no smagās mašīnas, kura ir braukusi pa šo tiltu. Tātad šis smagās mašīnas šoferis, faktiski kā pašnāvnieks, ir uzspridzinājies gaisa. Un šāda veida uzvedība ir samērā tipiska musulmaņu teroristiem. Un pret Krimas tiltu faktiski varētu veikt uzbrukumu divas grupas. No vienas puses tie ir Krimas tatāri. Viņi jau ilgstoši tiek apspiesti no krieviem. Viņiem zem krievu okupācijas dzīve nav viegla. Un faktiski viņiem būtu bijis iespējams arī tur pārvietoties samērā brīvi pa to tiltu. Pietiek jau tikai ar kādu vienu cilvēku. Faktiski viņiem būtu pavisam skaidra motivācija uzspridzināt to tiltu, jo ar to tad samērā drīz ukraiņi varētu atgūt Krimu atpakaļ un Krimas tatāriem dzīves situācija Krimā uzlabotos. No otras puses tie, protams, būtu varējuši būt arī kādi Krievijā dzīvojoši musulmaņi. Krievijā ir galu galā ļoti daudzas tautas un dažādas tautas ir arī islāmam ticīgie. Visticamāk tie nebija čečeņi. Čečeņi tādi ļoti karēvīgi un grib vēl tur tomēr iesaistīties tai karā un palīdzēt tam visam. Kaut gan arī ne visi čečeņi stāvais tā Kadirova kursa un arī pret viņu ir kaut kāda opozīcija. Un pat cik viņš atbalsta Krievijas kara centienus, tad ir arī opozīcija pret Krievijas kara centieniem no čečeņu puses. Bet tad vēl ir citi reģioni. Pa piemēru, arī Dagestānā ir bijuši ļoti daudzi protesti pret visu to mobilizāciju, jo no šiem reģioniem tiek mobilizēti tiešām ļoti daudz cilvēki. Viņi to uztver kā tautas labkavību, ka tieši viņus lielā apjomā iesauc armijā, lai viņi kā lielgabaļa gaļa dotos uz fronti. Un ir jau bijuši arī vairāki uzbrukumi mobilizācijas centriem. Tur ir pat stāsts bijis par to, ka kāds ir aizdedzinājies pats. Un, protams, daudz vairāk stāsts ir bijuši gan par to, ka cilvēki ir gan aizdedzinājuši tos mobilizācijas centrus, gan vienreiz tur pat kāds ar ieroci iekšā devās tai mobilizācijas kantori un sāka tur apšaut cilvēkus. Tātad visā visumā ir novērojama gatavība pret mobilizāciju cīnīties pat zaudējot savu dzīvību. To mēs varam novērot jau no iepriekšējiem incidentiem. Attiecīgi es pieņemu, ka šai konkrētajā incidentā ar Krimas tiltu uzspridzināšanu paši ukraiņi pat varbūt nav bijuši iesaistīti. Bet gan, ka tā ir atbilde pret ļoti nepopulāro mobilizācijas soli Krievijā. Paldies, ka skatījāt!